Mācekļi nāca pie Jēzus, kurš lielākais debesu valstībā? Kurš būs, kurš ir? Mēs, kā lai mēs kļūstam svarīgi, kā lai mēs iegūstam kaut ko īpašu? Un teiks, viņš pasauca mazu bērnu, svētdienas skolu prom, bet iedomājies tagad, iedomājies, ka tur ir pūlis, tur ir daudz vīru, mācekļu, visādu vērotāju, sekotāju, tie, kuram vajag dziedināšanu, tie, kur grib būt dziedināt, viss tas tur vārās. Un tagad uzdod jautājumu, kurš lielākais? Un Jēzus pasauc mazu, ir rakstīts, mazu bērniņu. Nu, es iedomājos, pusaudz vairs nav maziņš. 12-17 gadnieks jau arī varētu maz pretfēderiņš kļūst. Es iedomājos, tā kā mūsu Sāriņš šobrīd ir 5 gadnieks, tā kā Anniņa 4 gadnieks. Ja? Un pasauc viņus un nostata to visu vīru mācekļu priekšā, nostata to mazo bērnu. Un tad viņš saka tā, es jums saku, ja jūs neatgriežaties, un netopat kā bērni, to saka tas mūsu tulkojums, man patīk, es pastījos cits, ja jūs nemainaties un nekļūstat kā mazi bērni attiecībās ar tēti, jūs pat neieiesiet debesu valstībā. Tāpēc pats lielākais debesu valstībā ir tas, kurš ir tik pazemīgs kā šis bērns. Un es iedomājos, kā tas bērns tur stāv, kā viņš jūtas starp visiem, visu tā pūļa. Kā viņš iekšē jūtas? Un zinat, kā viņš jūtas? Viņš skatās, kur mans tētis. Mans tētis ir te. Viņam interesē mans tētis. Viņam vienalga, ko tie vīri runā. Ko viņš saka, ko viņi liek. Mans tētis. Mans tētis zina. Mans tētis man sargā. Mans tētis izvedīs. Ja tētis ir te, ar man viss ir kārtībā. Es varu tētis parāt, labi, labi, meitiņi, labi, labi, dēliņi. Viss ir labi, es esmu pie tevis. Šī dievbērnība, tā ir tāda dāvana. Mums ir jākļūst gudriem, jā, mums veidojas pieredze. Mēs mācamies, bet paturēt dievbērnību, prieku, laimi, ka grēki ir piedoti, ka vārds ir dzīvības grāmatā. Vienkāršas, mīļas, dzīves, tīras attiecības ar savu glābēju mīļo Jēzu. Un tu var kaut ko nepateikt tik pareizi un neizdarīt tik izcili un tā tālāk. Bet viens, ko vēlns grib sačakarēt, un viņš dar ļoti daudz, tas ir mūsu spēja uzticēties savam tētim. To, ka viņš ir uzticams mums. Bet tēvu un bērnu nevar atšķirt, jo bērns ir piedzimis no tēva. Tu esi viņa. Bet tev ir jāieņem šī pozīcija.